Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Tieši šobrīd atrodos, jāsaka, tādā ļoti unikālā stendā. Stendā, kur ir ļoti plašs un bagātīgs piedāvājums. Bet šodien, otrdienā, mēs par tirgu spēli atzinām rozīnes. Es zinu, ka rozīnes nav Latvijā ražots, bet tu līdz izstāstīšu, kāpēc mēs atļāvāmies tirgu spēles statusu piešķirt tieši uzbeku rozīnēm. Labdien! Labdien! Un tad man pirmais tāds jautājums, ko es jautāju ik rītu pārdevējiem un tirgotājiem. No kurienes tad ir rozīnes nākušas? Uzbeku. Šīs divas šķirnītes. Tās ir Čīle, Dienvidāfrika un Čīle. Skaidrs, tātad rozīnes nav no Latvijas, bet tad man uzreiz jautājums, vai Latvijā ir iespējams pašiem izkaltēt rozīnes? Ir iespējams, bet... Ilgstošs process, lai to rozīnīti sakaltētu. Bet tā ir kā speciāli kaltējamās mašīnītes, līdz ar to to var pātrināt. Skaidrs un īstenībā jāsaka, es ieteiktu katram mājās pamēģināt. Tomēr izkaltēt vai mājas apstākļos ir iespējams izžāvēt un izkaltēt vīnogas un beigās iegūt gardas un veselīgas un garšīgas rozīnes. Bet nākamais jautājums ir par kvalitāti. Un tad pastāstiet varbūt, kā tad var pateikt, vai rozīnes ir kvalitatīvas? Noteikti pēc izskata. Mēs redzam, ka nav vispār nekāds pelējums. Vai rozīnes var arī pēc smaržas pateikt? Jā. Tad es arī pēc smaržu. Šīs gan nesmaržo, es teikšu skatītāji. Bet es paņemšu rokās kādu no šīm rozīnēm. Un šīs gan smaržo ļoti, ļoti saldi. Tātad pēc smaržas. Noteikti daudz skatītāji apmūst un arī piecēja apmūst, domājot, ka šīs varbūt rozīnes nav īsti veselas un svaigas un vai vispār viņas ir ēdamas. Tad pasāstiet varbūt, kāpēc viņas ir tik spīdīgas? Tās noteikti ir apstrādātas ar eļu, lai nelīp kopā. Un... Bet tās nav uzbeku. Tās ir Čīles. Tās ir Čīles, bet apstrādāts ar eļu un rekā īstenībā, jo es zinu, ka daudziem ir problēma, ka rozīnes tomēr ir salipušas. Un ja mēs vēlamies mājas apstākļos cept kādu keksu vai plācmaizi, tad vienmēr ir jāsaskarās, ka rozīnes ir nedaudz salipušas. Un rekā skatītāji, tāds lielisks veids esot arī apstrādāt rozīnes ar eļu. Bet nākamais jautājums man ir par veselīgumu. Un es zinu, ka jūs zinat, cik tad rozīnes ir veselīgs un kāpēc cilvēkiem vispār viņas jālieto uzturē? Ļoti enerģijai, tas gan sportistiem, gan bērniem. Palīdz zobu veselībai, smaganām un zobiem. Profilaktisku funkciju pret audzēšanu veidošanos veids rozīnītes. Tad novērš redzes pasliktināšanos, jo īpaši gados vecākiem cilvēkiem būtu jāēd. Īstenībā, gatavojoties sižetam, es noskaidroju, ka rozīnes esot ļoti līdzīgas burkāniem, jo tāpat tās arī palīdz kauliem, palīdz zobiem, redzēju. Īstenībā pat var pielīdzināt burkāniem. Tikai jāsaka, rozīnes ir daudzreiz saldāks nekā burkāni. Jūs arī iepriekš minējāt, ka rozīnes vajadzētu ēst sportistiem un bērniem. Un tas noteikti ir tāpēc, ka rozīnēs ir daudz cukurs, vai ne? Jā, tieši enerģijai. Noteikti arī tiem cilvēkiem, kur vēlas ievērot slaido līniju un pirms treniņa vēlas iegūt daudz spēku, tad būtu jāēd arī rozīnes. Bet nākamais un jāsaka tāds pēdējais jautājums ir par cenu. Tad izstāstiet, kāda ir cena jūsu rozīnē? 4 eiro, 5,20, 6,50 un pašas vērtīgākās ir 12,50. Jūs teicāt pašas vērtīgākās, tad kāpēc šīs rozīnes tieši ir pašas vērtīgākās? Vispār tumšās rozīnes ir vērtīgākas nekā gaišās. Tur ir daudz vairāk visas minerālu vielas un viss, kas vajadzīgs cilvēciņam organismam. Skaidrs, mēs redzam arī... Gan sirsniņai cilvēciņi pērk. Nu, rekā, bet mums ir palikusi viena minūtīte un es teikšu, paņemam katra pa rozīnītei.
saskandināsim. Man rozīnīti pazuda. Jāsaka, uz veselību, jo kā mēs noskaidrojam skatītāju, rozīnes patiešām ir tāds brīnuma līdzeklis un nevelti sievietēm izsaka komplimentu, kas saka meitene kā rozīnīti vai sieviete kā rozīna. Un es jums teikšu labu apetīti. Patiešām mums ļoti, ļoti salds rīts ir iesācies, bet tad man ir tāds jautājums, varbūt jums ir kāds novēlējums skatītājiem. Novēlēšu skatītājiem, lai nāk pie mums pirkt rozīnes un visus citus augļus un dzīvot veseli. Un re, kā skatītāji, patiešām dzīvojiet veseli un noteikti atnācēt uz Rīgas centrā tirgu. Ja nepirkt, tad vismaz apskatīties, cik bagātīgs klāsts un piedāvājums ir šeit pat Rīgas sirdī. Bet tieši šobrīd es teikšu atā un tiekamies jau trešdienas rīt. Atā!